Valsts robežsardze pierobežā pamanīja viltotu valsts policijas transporta līdzekli, ar kuru iespējams pārvadāti robežu pārkāpēji. Tika sākta operācijas Lazdi, un valsts policija pamanīja pārvadātājus netālu no Jēkabpils, un sākās teju stunda gara pakaidzīšanās. Šeit notikuma vietā mēs saskaitījām 13 valsts policijas ekipāžas, viņu vidū arī vairāki citu dienestu automobīļi. Viens no transportiem, uz kura arī rakstīts policija, izrādās nav policijas transports, ar to pārvietojās aizturētās personas. Un tas ir lūk tas busiņš, kurš ir ar valsts policijas marķējumu. Uz tā rakstīts pat mūsu darbs jūsu drošībai, kas ir valsts policijas sauklis, bet šo transportu izmantoja aizturētās personas, lai nelegāli pārvietotos Latvijā. No notikuma vietas izdevās aizbēgt pasažierim, kurš sēdēja blakus vadītājam. Pēc dažām stundām viņš tika notverts 6 km attālumā. Busiņā tika pārvadāti 46 cilvēki, 3 nogādāti ārstniecības iestādē, 2 no viņiem guvuši traumas no policijas izdarītajiem šāvieniem, kur tika raidīti ar mērķi sašaut auto riepas. Viņu dzīvībām briesmas nedraud. Pārējie šodien aizvesti atpakaļ uz robežu ar Baltkrieviju. Valsts policijā uzsver, ka iepriekš nav bijuši gadījumi, kad viltoti valsts policijas auto. Diemžēl šis busiņš varētu nebūt vienīgais. Šeit viss ir viltojums, ieskaitot uzrakstus, traferējuma līnijas, un pat numurzīme bija viltota un tāda, kas atbilda citai īstai valsts policijas ekipāžai. Šis ir absolūts jaunums, un tāpēc mēs sakam, kad šie cilvēki ir tik kreatīvi savā izdomā, un viņu izdoma arī iet ārpus cilvēku saprāta robežām. Šis pats transports bija jau iepriekš bijis policijas redzeslokā kā aizdomīgs un tāds, kur iespējams, kad varētu būt šīs nelegālās darbības jau iepriekš veiktas? Šobrīd man tādas informācijas nav, bet pieļauju iespēju, ka Latvijas Republikā iespējams ir vēl kāds transports ar šādu pašu traferējumu un ar valsts policijas numura zīmēm. Aizturēšanas operācijā tika iesaistīti 10 policijas un robežsardzes darbinieku, tostarp kinologu un speciālo uzdevumu vienības. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.